reizinājumā. Tad dabas parādībās, kurās pieaugums delta Y, kas radies kaut kādā delta T intervālā, jā, ir aptuveni tieši proporcionāls intervāla garuma delta T un šī Y reizinājuma. Ko tas īstenībā nozīmēs? Matemātiski. Ko tas nozīmē, ka delta Y, es rakstīšu aptuveni, bet nu, mēs pēc tam pāriesim uz robežu gadījumu, kad dod precīzo, ir vienāds tagad ar ko? Tieši proporcionāls, tas nozīmē mums proporcionālitātes koeficients, ne kaut kāds. Kā, nu, tas koeficients, protams, ir atkarīgs no kā, nu, no tās lietas, kas augo, ne, nu, ne visi, nu, mikroba aug vienā ātrumā, nezinu, augi kaut kas aug otrā un tā tālāk, neesmu biologs, bet es zinu, ka ir atšķirīgi. Kā reiz, kas tad mums tagad sanāk? Y, sākuma vērtība Y un delta T. Delta T. Apzīmēsim šo ar divu. Nu jā, tad man ir pierakstīts, tur varētu būt jā, mikroorganismu pieaugums, koksnes masas pieaugums, piemēram, mežā. No ķīmiskā viedokļa man ir rakstīt arī ķīmiskās reakcijās, produktu koncentrācijas pieaugums reakcijas laikā varētu būt. Ir tāda lieta, jā? Ok, ļoti labi. Un citi. labi. Tātad, ko mēs tagad iegūstam? Mēs īstenībā varam dabūt no divi, no šajienas iegūstam. Ko mēs varam izdalīt abas puses ar delta T, protams? Kas nozīmē, ka... Mums aptuveni ir vienāds ar kā reiz Y. Ar kā reiz Y. Tagad mazliet... Atkāpēji, kā mēs te tiksim līdz tam atvesinājumam. Jo ko mēs darījām, atvesinājuma gadījumā? Mēs ņēmām nevis kaut kādus pieaugumus, bet ko mēs skatāmies? Kad mēs pārgājām uz robežu gadījumu, mēs pārgājām uz atvesinājumu. Ja? Un tad mēs rakstījām nevis aptuveni vienāds, bet ir konkrēti vienāds. Ja, tad tā bija tā ideja. Tāpēc šeit mēs tieši to arī darām. Pāriem uz robežu gadījumu. Robežu gadījumā. Jo šī ideja te būs vienmēr. Ja. Robežu gadījumā, kas mums sanāk tagad? Tie attiecības mums ir Y prim. Jo tā ideja bija kāda? Šita mēs ņēmām tos delta Y pret delta X, bet mēs tad skatījāmies, kas notiek arvien mazāk, un tad mēs dabījām to atvesinājumu. Ir vienāds ar kā Y. Gatavs. Atrisinam. Jā, atkal, arī ar mainīt, te visur būs mainīgu atdalīšanas metodu. Mainīgu atdalīšanas metodu. Vajadzētu dabūt eksponētu, jā. Kā atstājam? Labajā pusē noteikti, tas ir, to es teicu, konstanti, atstājam labajā. Y salkanāks lejā, dy dalīts uz y. Un savukārt dx mums nāk pie kā. Kāreiz dx? Logaritms. Ņemam c arī kā logaritmu, te gan drīz. Ņemsim C kā logaritmu. Ln no Y ir K reiz integrāls no dx mums ir vienkārši X plus Ln no C. Tagad mēs atkal izmantojam to veco labo īpašību, ka jebkuru funkciju mēs varam uzrakstīt kā Ln no E pakāpē funkcija. Ne? Šitāda mums bija īpašība. Tas nomēr, ka mēs to tagad izmantojam šeit, protams, lai visur ir logaritmi. Ja? To arī darām. Ln y mums sanāk ln no e pakāpē fx. Nu, nevis fx, bet šajā gadījumā konkrēti kāreiz x. Ja, ir mūsu funkcija. Plus ln no c. Nu, šeit atkal varam salikt kopā.
Summa mums ir rēķinājums. Summa ir rēķinājums. Tā tad ln no c reizē pakāpē kx. Un atkal eksponējam. Logaritmu. Atmantam dabūnam vispārīgo atrisinājumu. Dabūnam vispārīgo atrisinājumu šim augšanas diferenciālam vienādojumam. Aug eksponenciāli c reiz e pakāpē kx. Ja, ir mūsu vispārīgais. Šitas mums, šito varbūt tā palika. Šito ar 3 un šito tad ar 4. Nu šajā, šitā nebija piemērs, tad piemērā varētu būt dots, kas mums sākumā. Nu cik mums sākumā bija, nezinu, tā koksne vai cik mums bija tie tā ķīmiskā, tad tā produkta daudzums un tam līdzīgi, ja? Tad ja būtu dots, ja ir dots sākuma nosacījums. Nu kaut kāds vienalga vispār, rakstīsim vispār, man ir vispār, jā, kaut kāds. Tad nu parasti ņem ko, ņem pie šeit y ir funkcija no t, ja, tātad, nu sākuma punktā, ja, t ir no parasti, tātad kad vēl nekas nav noticis, ir kaut kāds y no nulles, ja. Tad kas tad mums tagad būs? Nu tagad liekam šo sākumu nost. Kāpēc jūs man neviens neko nesakat kaut ko? Nē. Nu jā. Es tikko tagad sapratu, kur te es likšu to T, un sapratu, ka man nav kur likt. Te, protams, visur ir T. Ā, un šeit man bija T, jā, tad es T. Kā T, protams, jā. Mhm. Un šeit atvainojos par šitā. Tā, tad liekam iekšā T nulli. T vietā nulli. Y vietā nulli mums ir Y nulle, tātad ir konstante reiz E pakāpē, K reiz nulle būs nulle, neatkarīgi no tā, kāds ir K. Jo K, protams, ir reāls skaitlis. Nu, E pakāpē nulle mums ir viens, tātad konstante ir šis Y nulle. Tātad partikulārais atrisinājums, tas ir sākuma nosacījuma mums tagad, ko mēs darām, mēs šīs konstantītes vietā liekam šo ten. Kas ir? Y ir tātad Y0 reiz E pakāpē KT. Nu, kur Y0 ir kaut kāda konstanta, ja, sākotnējais tas vielas vai kaut kā daudzums. Un to varam aptuveni uzskicēt, protams, neprecīzi. Konkrētam Y0 mēs varētu precīzi, bet vispārīgais izskats, kā mums tas izskatās tagad. T-as, ja mums tā. T un Y uztaisa. Es to laiku padzēsīšu šeit. Kas mums tagad notiek? Aptuvenais izskats. Nu, ko mēs zinām? Tātad, kad T būs nulle sākuma pozīcijā, mums kas būs? Šitas būs nulle, ne, nevis nulle, bet viens, tātad Y pie T nulle būs Y nulle, vai ne? Tad sākumā, nu, mēs nezinām, cik viņš atkarīgs no tā, bet nu kaut kur pieņemsim šeit, mums ir Y nulle. Tad no teienas viņš šaties. Tas grafiks, jā, tas... un ko viņš darīs? Viņš eksponenciāli augs, jā, tātad, nu, arī, protams, atkarīgs no tā kā, vai ne, cik, jo lielāks kā, jo būtu augstāks, jo stāvāks, bet, nu, nav svarīgi, tad galvenais, ka eksponenciāli aug. Ja, šitas mums ir, ir, y nulle, e pakāpē kt. Tad mums ir divas lietas īsnībā, kas mums ietekmē, kā izstāstas grafiks, sākotnējais daudzums un proporcionālitātes koeficients, tad cik augstu viņš ir un tad cik strauji viņš aug. Ja, cik strauji viņš aug. Trešais, kas īsnībā būs kaut kādā ziņā pretēji šim, tāpēc viņi ir viens otram blakām, ir tās augtais radioaktīvās sabrukšanas. Ja šī
auga tad šeit, protams, samazināsies, ja sabruks. Principā mums ir viss tas pats, kas mums mainās tajās. Mums bija vienādojums divi, iepriekšējā, vai ne? Jā, mums bija vienādojums divi. Kas šajā gadījumā mainīsies tajā vienādojumā divi? Viņš arī būs, principā būs tas pats tās sabrukšanas ideja, tad būs dabas parādības, kurās proporcionāli samazinās kaut kas. Tad kas būs? Ja mēs parasti pieņemam, ka kā, mēs vienmēr pieņemam, ka kā pats ir pozitīvs. Ja? Tad kas būs tajā diferenciāla vienādojumā mainīsies? Tad būs arī delta y aptuveni vienāds ar ko? Kam dalījumu? Varbūt, ka tas ir arī dalījumu. Nē, dalījumu tur laikam nevasanā. Nu, ja mums samazinās. Mīnus, pavisam vienkārši. Ja pie augšanas gadījumā mums kā ir pozitīva, tad tam reizinātājam jābūt pozitīva. Tad šeit mums būs mīnus kā reiz y reiz delta t. Precīzi. Piektais, ja laikam. Tā, principā tas pārējais viss ir ļoti līdzīgs, ja es te baigi nekavēšos, tad izdalam uz t, mīnus k y, un pārējām atkal uz atvesinājumu robežu gadījumā uz atvesinājumu. Nu, un mēģinām atkal atrisināt, ja? Prim ir mīnus kā y, un atkal ar atdalā nemainīgi. Dy dalīts. Šitur 6 laika mums. Nē, tad man nav pat 6, labi neapzīmēm. Dy dalīts uz y ir mīnus kā dt. Ln no y mums sanāk, kā, es uzreiz rakstīšu, tad kāreiz, mīnus kāreiz t. Principā pats uztaisam logaritmu ar to mīnus kāreiz t, ja, liekam zem viena un eksponējam. Tā, tad galā vajadzētu sanākt. Vēlreiz? Y mums ir, tātad C reiz E pakāpē mīnus kā T. Principā var teikt tas pats, tikai pakāpē eksponenta funkcija ir negatīva. Sestā šito gan sestā. Tagad varēja būt dot sākuma nosacījums. Jā, dots. Nākuma nosacījums. Nu, y akal no nulles. Sākuma posmā ir kaut kāds y nulle. Ja. Kaut kāds daudzums, ja, vai masa, vai vienalga. Liekam iekšā. Y nulle. Principā tas pats, ne? C reiz E pakāpē 0, C mums atkal sanāk Y nulīti vienkārši. C sanāk Y nulīti. Tā tad partikulārais atrisinājums. Y ir Y nulle reiz E pakāpē mīnus KT. Y nulle reiz E pakāpē. Mēģināsim šo arī uzskicēt tikai. Ja?
Šeit atkal. Tas pats ir tenieks, tātad Y sāktos Y0, tikai zīmēm viņi mazliet augstāk, ja, jo... Jo kas mums tagad notiktu? Tas grafiks, protams, ka iet uz leju, un ko viņš darītu? Tuvotos uz nulli, jā, viņš nesasniegtu, vai ne, jo eksponenta funkcija, tad šis pozitīvs lielums, eksponenta funkcija arī ir vienmēr lielāka vienādi par nulli. Nu, palielinoties šim, jā, tad mīnus tiecoties uz bezglību, viņš tiektos uz nulli, kaut kas aptuveni šitāds. Protams, atkal tas kritums ir atkarīgs no tā kā. Tātad šitas grafiks ir y 0 reiz c reiz e pakāpē mīnus kt. Šeit būs maza lieta vēl klāt piezīme. Varbūt, ka jūs ziniet, kas vēl raksturīgs ir tās augtajiem radioaktīvās sabrukšanas lietām. Pussabrukšanas periods. Mhm. Piezīme. Un, ja nemaldos, jums dažiem arī uzdevumos par pussabrukšanas periodu. Kas mums tagad ir radio... Tad no, kā ideju? Radioaktīvās vielas. Radioaktīvās vielas. Ar laiku, apzīmēsim lielais T, ar laiku lielais T, kurā, komats, kurā sākotnējais daudzums vai masa, daudzums slash masa, ja. Sākotnējais vielas daudzums